pacietīgi, roka! Lācu! Labas iet! Grūti izteikt vārdos, cik svarīgs ir tāds pirmais treneris katram no mums. Iesākot patstāvīgu dzīvi. Savas basketbola komandas vārdā raksta Atis Jaundzemes. Visu laiku papakš, nemainamies. To, kā man un mums bija paveicies, spēju novērtēt pēc daudziem gadiem. Un nevienu brīdi neesmu šaubies, ka tādus cilvēkus pasaulē vajag vairāk. Tad arī pasaule būs labsirdīgāka un krāsaināka. Kad tu pats to sapratīs? Kādā vecumā? Man liekas, jau gadu 20 apakaļ. Tik līdz beidzu spēlēt, ja godīgi. Man nevajadzēja tik ilgu laiku līdz šodienai, lai to saprastu. Čau, trener! Čau! Prieks satikt! Arī! Kad atnāci? Alvils Eglītis ir treneris ar vairāk nekā 30 gadu darba stāžu. Treneris demokrāts, kas ļauj puišiem gan dzīvot, gan lemt pašiem. Joprojām vienu roku. Ir no sākuma grūti. To robežu novilu, cik tālu tā demokrātija un cik tālu man jāpasaka kāds stingrāks vārds. Bet pēc tam, pēc kādiem diviem gadiem, tu puiši aprod, kādas manas prasības, mēs izrunājam. Un, ja tajā laikā paliek kā divi palaiņi, kuri nekādīgi negrib kuriem prasās kāds trīsstāvīgāks vārds, vai drusciņu liels pacelt balsi, tad pāriem man nāk palīgā, un tad viņi ņemēja šķupras arī tos divus, un tad, jā. Kaspars Kambals, es, Artis Ozols, Gatis Jonkus. Zīmīgi, ka manā dzimšanas dienā arī tiku ievēlēts pa komandas kapteni. Ja es sāku 88, tad divi gadi bija pagājuši. Jā. Kaspar, piedod, tu zaudēji man ar 5 balsim. Atceros viņa vārdus, viņš man pienāca klāt, teica, nekas, vecīt. Vienalga, es būšu tev vietnieks. Treneris savulaik Atim atklājas, ka domājis, viņš neizturēs. Taču puisim bija izkrāmpis. Vēlāk treneris Ati atzinis gan par labāko spēlētāju, gan iekārtojis prakses vietā mēbeļu galvniecībā. Arī uzdāvinājis pirmos Adidas basketbola apavus. Es strādāju pa dienu lauktehnikā, darbnīcas vadītāju. Un tā, ka bija tie juka laika, tad mēs kopā ar vienu kolēģi no BMX paņēmām lauktehnikas zāli, kas apsaimniekošanā. Tad mēs tajā zālē nācām diezgan bieži, tad puiši brīvā laikā varēja tajā zālē nākt. Nebija tā kā tagad. Tur pat tik un tik ilgu laiku samaksāts, un pēc tam tu vairs zālē netiec. Tad taisiņā mēs daudz darbojamies lauktiņu zālē, man liekas. Treneris tā saka, es atcerējos, ka mums atcerieties vienu gadu, 6:32 tā nācām uz metieniem. Jā, nācām no rīta uz metieniem. Es cēlos, es ar autobusu braucu, tad nebija tā, kad atved mamma vai tētis līdz duriem un aizved. Es braucu ar autobusu katru dienu uz skolu, mājās, uz treniņu mājās, un tad es no rīta atbraucu. Treneri mēs izmetām 45 minūtes, tad viņš man ved uz skolu. 6:30. Tā nāca Kaspars, arī liekam nāca kādu brīdi. Tad... Jā. Apspēlē! Pats apspēlē! Alvila Eglīša pirmā pieredze trenējot bija nometnē. Pačam jāiemet. Kad viņam iedalīta īsta palaidņu komanda, taču kaut kas izdevies. Labi, Rūda! Sākumā brīvprātīgā kārtā, vēlāk jau treneris sācis veidot savu grupiņu. Aiziet! Viņa audzēkņu vidū ir tādi spēlētāji kā Edgars Šneps un Kaspars Kambala. Un te arī Kaspars sveiciens no Kipras. Nekam mēs sabērējā treneri, atdzīvotāji treneris un treneris. Mēs ar Ati Kasparu taču šķirstījām dienas grāmatu, Kaspar Atim bija sarakstīts. Vajag interesanti. Jā. Jā. Čau. Jelgavā esam dienā, kad vietējie puikas spēlē pret Ventspilniekiem. Pretestība. 1-1. Tikai 30 gadi pagājuši. Citi, tur, kad braucām, mēs pieņemsim šausminājāmies, kā tur citi treneri lamāja, ja, tur rupiem vārdiem. Tur, tas jau ir cilvēciskās emocijas, bet tāpat. Tu esi jau vien roku ar sāni. Visu spēli drošā vadībā ir pretinieki. Uzsaņemšana! Taču pēdējās pāris minūtēs notiek traka atspēlēšanās, un pēdējā sekundē Eglīša puikas izrauj neticamu uzvaru. Man liekas, tā ir atgriežniskā saita tiem jauniešiem. Es domāju, ka viņi tie sīkie baigi izsūc tevi, tie 9-10 gadīgie.
tie tevi izsūca īstenībā. Jā. Bet pēc tam, kad tu pastrādā nākošās grupas, tie lielie puikas, tad tā kā redzi gandarījumu, ka tur ir metiens, tur viņam ir, tur ir, tur es esmu ielīdzis to, tur nākal jādomā, kā tur ar kreiso roku labāk viņš apspēlēt un tā tālāk. Un tā man liekas, kaut kādā brīdī es pavēroju, kaut kādā brīdī ir tā, ka nesanāk tam zēnam, es tur nervozēju, tur nakti neguļu, jā, un tad dažkārt es tas naktas un spēles spēlējis pa nakti, un, bet tas bija kaut kāds gads atpakaļ, tagad es esmu bišķi mierīgāks palicis. Vēl. Un tad man kaut kā tā uzreiz, es jūtu vienā treniņā, hop, kaut kāds širmītis tam jauneklim atlēc vaļā un visu to, ko es esmu stāstījis, nu kaut kāda trešdaļa ir aizgājis no tā. Viņš uzreiz met smuki, bumba griežās, rociņa strādā un viss kaut kā tā, nu. Un tas rada to gandarījumu, tas atkal tev tā kā uzlādi atkal. 3, 4, paldies, trener, ka tevi satikām un iepazinām. Tu esi labākais.